Profesionālās izglītības kompetenču centrs Jelgavas tehnikums 2015. Gada vasarā veiksmīgi noslēdzis Eiropas reģionālā attīstības fonda projektu mācību aprīkojuma modernizācija un infrastruktūras uzlabošana Jelgavas tehnikumā. Nepilnu divu gadu laikā Jelgavas tehnikums ir kļuvis ne tikai par vienu no modernākajām profesionālās izglītības mācību iestādēm Latvijā, bet arī Eiropā. Projekta ietvaros iegūts vienots mācību kompleks ar attīstītu skolas infrastruktūru un aprīkot ar modernām mācību iekārtām un tehnoloģijām. Uzceltas divas jaunbūves – laboratorijas automehāniķiem un apdares darbu un inženieru komunikāciju tehniķiem. Rekonstruēta kokapstrādes darbnīca un laboratorijas topošajiem viesmīlības pakalpojumu speciālistiem, kuras aprīkotas ar modernām un mūsdienīgām iekārtām. Izbūvētas jaunas mācību telpas profesionālo un vispār izglītojošo mācību priekšmetu apguvei. Skolas infrastruktūra pielāgota cilvēkiem arī ar īpašām vajadzībām. Pilnībā rekonstruēta dienesta viesnīca, kurā audzēkņi var justies kā mājās, labiekārtotas dzīvojamās istabiņas, virtuves aprīkotas ar modernām iekārtām, kā arī pieejamas profesionālās veļas mazgājamās mašīnas. Šobrīd Jelgavas tehnikumā var apgūt sekojošas kvalifikācijas. Automehāniķis veic automobīļa tehnisko apkopi, tehniskā stāvokļa diagnostiku un remontu, novērš automobīļu un to sastāvdaļu bojājumus, nomaina agregātus, mezglus un detaļas, veicot demontāžas un montāžas darbus. Mēbeļu galtnieks izgatavo, montē un uzstāda objektā dažāda veida un konstrukciju mēbeles, tai skaitā masīvas koksnes un koka plātņu mēbeles, karkasa un mīkstās mēbeles, kā arī veids mēbeļu restaurāciju. Dator sistēmu tehniķis uzstāda, konfigurē, diagnosticē un modernizē datortehniku, datortīklus un programmatūru. Sniedz konsultācijas darbā ar datortehniku, programmatūru un biroja tehniku. Sagatavo un uztur datu bāzes un interneta mājaslapas. Programmēšanas tehniķis nodrošina programmatūras izstrādi, darbības pārbaudi un darbības izmaiņas ar mērķi izveidot funkcionālu un izvirzītajām prasībām atbilstošu programmatūras risinājumu vai tā komponentes. Apdares darbu tehniķis veic sausās būves darbus, flīzēšanu, krāsošanu, tapešu līmēšanu, dekoratīvā apmetuma uzklāšanu un grīdas ieklāšanu. Izvēlas apdares darbiem atbilstošus būvmateriālus, instrumentus un palīgierīces. Inženieru komunikāciju tehniķis veic sanitāra tehniķa un siltuma iekārtu remonta atslēdznieka darba pienākumus. Pēc projekta spēja veikt ūdens apgādes, kanalizācijas, gāzes, ventilācijas un siltumtīklu iekārtu montāžu, apkopi un remontu. Viesmīlības pakalpojumu speciālists plāno, organizē viesu uzņemšanu un apkalpošanu, sagatavo telpas, uzņem viesus, pārzina ēdienu gatavošanas tehnoloģiju, gatavo un pasniedz ēdienus, dzērienus un apkalpo viesus. Bārmenis plāno, organizē bāra darbu ikdienā un banketos, kontrolē viesu apkalpošanas procesu un rūpējas par viesu komfortu, pagatavo un pasniedz jauktos dzērienus un bāra uzkodas. Klientu apkalpošanas speciālists organizē un vada organizācijas lietvedības procesu, organizē un protokolē vadības sēdes, nodrošina nepieciešamo informāciju un dokumentāciju, organizē lietišķās tikšanās, darījuma braucienus un arhīva darbu, izmantojot biroja tehniku, veic informācijas un datu apstrādi. Jelgavas tehnikums saviem audzēkņiem piedāvā dažādus interešu pulciņus – vokālo ansambli, dramatisko pulciņu, robotikas pulciņu, kā arī dažādas sporta aktivitātes – aerobika, trenažieri, hip-hop nodarbības, kā arī daudzas citas. Īstenojot skolas mērķus un uzdevumus, Jelgavas tehnikums piedāvā dažādus pulciņus arī apkārtējo skolu audzēkņiem, kuriem ir iespēja iepazīties ar apgūstamajām profesijām.
Ja tevi ieinteresēja mūsu piedāvātās iespējas, brauc uz Jelgavas tehnikumu, iepazīsties un izvēlies. Esi gaidīts mūsu skolā!